Iekšlietu ministrs Māris Kučīnskis šodien koalīcijas partnerus iepazīstinās ar savu piedāvājumu, kas paredz mīkstināt Krievijas pilsoņu uzturēšanās nosacījumus Latvijā. Tas nozīmētu atteikties no nepieciešamības tiem Latvijas pilsoņiem vai nepilsoņiem, kas ieguvuši Krievijas pilsonību, nokārtot latviešu valodas zināšanu pārbaudi līdz 1. septembrim. Pati pārbaude gan būtu jākārto, taču to varētu darīt pakāpeniski. Kāpēc iekšlietu ministrs vēlas aicināt Saeimu pieņemt šādas izmaiņas un cik plašs atbalstam būtu gaidāms? Ar Māru Kučīnsku šobrīd esam sazinājušies. Labrīt! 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 Tas gan bija pieteikums, ne tā īsti kā... Nu, tad skaidrojiet. Skaidrojiet! Mēs pēc publiskajā telpā un ziņu telpā pieejamās informācijas esam teikuši. Tad kas ir tas jūsu rosinājums, ar ko jūs plānojat nākt plajā? Nebrīd neatkāpjoties no prasībām, kas ir latviešu valoda, ja gribi iegūt pasaulīgo uzdrošināšanas atļauju. Vienkārši precizēt mehānismu, atbilstoši gan visām mūsu iespējām, gan, es pat teiktu, arī visiem apstākļiem, lai neradītu nevajadzīgu haosu šajā laikā. Jo norma, kad ja grib pārvērst savu pagaidu uzturēšanos, un savādāk es to nevar nosaukt kā pagaidu uzturēšanos, ja šie cilvēki ir apmainījuši Latvijas uzturēšanas atļauju pret iespējams saņemt Krievijas pensiju un Krievijas pilsonību, citādāk tas nevar būt kā tikai nokārtojot valodas eksāmens. 1. septembrī, ja mēs neko nemainām, tad ir apmēram 17 tūkstoši cilvēku, kuriem ir jākārto visas formalitātes. Tas varētu radīt ļoti lielus sastrēgumus gan pie valodu kārtošanas, gan pie mūsu PMLP durvīm. Tieši tāpēc šodien es aicinu diskutēt par to, ka tiem, kam šogad ir beidzies, ir apmēram 4 tūkstoši tieliek 1. septembrī. Un pēc tam tajā dienā, kad kādam pēc šis laiks, viņš atnāk ar nokārtot eksāmenu, vai viņa eksāmenis nav nokārtots, tad stājas spēkā nākamais process. Par cik ilgi mēs to izstiepjam, domāju, ka tieši tas arī būtu koalīcijas šodienas jautājums, un par to mēs runāsim arī trešdien Saeimas atbildīgajā komisijā. Jūs minējat, ja nav nokārtojis eksāmenis, tā es spēkā citējot jūs nākamais process, vai lūdzu varat tad šo nākamo procesu mazliet arī detalizētāk aprakstīt? Nākamais process ir dokumentu saņemšana pilsonības migrācijas lietu pārvaldē, un ja šis cilvēkam ir kādi radinieki vai viņam ir citādas iespējas saņemt nākamo termiņu uzturēšanās atļauju uz 5 gadiem, tad viņš to var izpildīt. Tas ir atkal process kaut kādā mēneša garumā. Ja gadījumā viņam nav nevienas šādas iespējas, tādā gadījumā viņam lažu mēnešu laikā tiek paziņots, ka viņam netiek izsniegts nekas. Kas tālāk notiek ar šo cilvēku? Viņš vienkārši tiek, nu, es tagad vulgarizēšu nedaudz, ja, aizvests līdz robežai? Nu, ne, teču acīmredzot. Tur ir jābūt kaut kādam procesam pārrobežu sadarbībai. Es ceru, ka tā tas nav domā. Jo mēs, es domāju, dzīvojoties demokrātiskā pasaulē, iezvairs sāksim stumt cauri savai zaļajai robežai kaut kādu. Šis nav likuma atrunāt jautājums. Tā kā arī to likuma devējs, tad, kad pieņēma šo likumu, īsti nebija padomājis. Jo jā, vieta par cilvēkiem, ja mēs varētu uzzīmēt viņu profilu, viņš atteicās no tās savas uzturēšanas atļaujas, kas ir Latvijas nepilsoņiem, lai saņemtu Krievijas pensiju. Tas ir cilvēks vecumā starp kaut kur 60 un 70 gadiem. Nospiedošais vairākums. Pārsvarā tie ir Rīgā, tūl pie 4000 Daugavpilī, tai skaitā apmēram pie 2000, kām ir tautība ierakstīts arī Polis, nevis Krievs, bet nu, šobrīd mums ir jādomā, kā pielietot šo politisko normu, neatkāpjoties no
likumu, kas man šiet prasīja pēc latviešu valodas nebūtu apšaubām nevienam. Jā, jūs tātad minējāt, ka likums līdz galam nepasaka, ko tad darīt ar cilvēkiem, kuri nav nokārtojuši pārbaudu un nav nekādus dokumentus neseņem līdz ar to, lai likumīgi uzturētos Latvijā. Vai tas nozīmē, ka iespējams šo likumu vēl vajadzētu kādā veidā grozīt, papildināt? Es domāju, ka šobrīd es piedāvāju runāt par pielietojumu mehānismu, ja man šķiet, ka normāli būtu runāt arī par to, kā tad viņi pielieto arī tad, ja neko neizpildu, protams, bet neatkāpjoties, protams, no valodas. Jūs arī šodien koalīcijas partnerus iepazīstināsiet ar šo savu ieceri par to, kā varētu šis valodas pārbaudes nokārtošanas periods tikt izretināts vai pagarināts attiecību pa grupām, lai neveidotu šo pilienību. Izretināts būtu droši vien īstais vārds šeit gadījumā. Kurš vārds? Izretināts. Izretināt, jā. Izretināts. Jā. Kādas ir, moderni sakot, indikācijas no koalīcijas partneriem attiecībā uz šī, acīmredzot vēl arī skaidrošanai, pakļaujamā ierosinājuma reakciju vērtējot? Jo, nu, teiksim, Nacionāla apvienība jau sākotnēji ir izteikusi, ka nebūtu ar mieru neko tur daudz mainīt. Vienīgais, par ko varētu diskutēt, cik mēnešu laikā jāpamet Latviju pēc 1. septembra tiem, kur nenokārto šo pārbaudi. Kā īsti? Jā, viņiem, protams, ir vēl vasāki izteikumi. Es ceru, ka kā koalīcija arī turēsies pie tā. Mēs šo jau esam aprunājuši iepriekš. Es neteiktu koalīciju, bet gan mēs, gan vienotību. Un tieši tas ir mums jāizdiskutē, cik tālu ir iespējams pēc tam viņu virzīt uz Saeimu, un cik tālu būs Saeimas balsojums. Un nav nekāds noslēpums Nacionāla apvienība neatbalstīs neko no šiem te izretinājumiem. Vai tas nozīmē, ka, ja jautājums nonāk līdz balsošanai Saeimā, jāmeklē opozīcijas balsas? Nu, šajā gadījumā es tā nepieietu, ka mēs ietu meklēt kaut kādas balsas vai vēl runātos ar Rošļikovu vai kaut ko tādu. Tas ir neiespējami, to mēs nedarīsim. Vienkārši vēlos šo jautājumu nolikt trešdien darba kārtībā visām Saeimas partijām faktiski parādīt šos veids, kas notiek, ja mēs neko nemainām, parādīt modeli, kas notiek, lai neatkāpjoties no visiem principiem, no lēmuma, mēs to bez iesvedībām, bez kaut kādām nesaprašanām varētu novest līdz galam, acīm redzot, ne vienmēneša laikā būs tikai haoss, tiesvedības un faktiski pat apdraudēt.